Tas kungs ar jums. Lasījums no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlija, ko pierakstījis Matejs 4. Nodaļā. Tad gars Jēzu aizved tuksnesī, ka viņš tiktu velna kārdināts. Kad viņš bija gavējis 40 dienas un 40 naktis, viņš izsalka. Kārdinātājs piestājies viņam sacīja, ja tu esi Dieva dēls, saki, lai šie akmeņi top par maizi. Bet Jēzus atbildēja, ir rakstīts, cilvēks nedzīvo no maizes vien, bet no ikviena vārda, kas nāk no Dieva mutes. Tad velns viņu aizveda uz svēto pilsētu, pacēla viņu uz tempļa jumta malas un sacīja, ja tu esi Dieva dēls, meties lejā, jo ir rakstīts, viņš saviem eņģeļiem dos pavēli tevis dēļ un tie tevi uz rokām nesīs, lai tu savu kāju pie akmens nepiedauzītu. Jēzus viņam sacīja, bet ir arī rakstīts, nekārdini kungu savu dievu. Atkal velns viņu aizveda uz ļoti augstu kalnu, un rādīja viņam visas pasaules valstis un to godību, un sacīja, to visu es tev došu, ja tu nolieksies manā priekšā un mani pielūksi. Tad Jēzus viņam sacīja, atkāpies, Sātan, jo ir rakstīts, pielūdz kungu savu dievu, un viņam vien kalpo. Tad velns viņu atstāja, un redzi, eņģeļi nāca un viņam kalpoja. Tā kunga evaņģēlijs. Debes Tēvs, mēs pateicamies par šo brīdi, kurā mūs esi pulcinājis kopā pie Tava vārda. Mēs lūdzam, Kungs, atdari mūsu sirdis un mūsu prātus, Tavu vārdu patiesībai, jo Tavi vārdi bija, ir un būs mūžīgā patiesība un dzīvība. Āmen. Pirms mēs sākam iedziļināties šīs dienas pārdomu tekstā, ir svarīgi paturēt prātā, ka jaunajā derībā pierakstītie stāsti par Jēzus dzīvi nav tikai tādi informatīvi. Tie nav domāti tikai tādēļ, lai mēs zinātu, kā visādi Jēzum gāja vai negāja. Jēzus dzīves notikumi un to atspoguļojums liek aizdomāties par to, ko vispār nozīmē būt cilvēkam šajā pasaulē. Kas notiek mūsu dzīvēs, kādēļ tā notiek, ar ko jārēķinās, cik dažādas mēdz būt izvēles. Bet pats galvenais man šķiet, kur ņemt spēku un iedvesmu labākas un jēdzīgākas dzīves dzīvošanai. Kas, protams, ir problēma pat par sevi. No visdažādākajām iespējām, kas pasaulē ir pieejamas, zināt un spēt izvēlēties un censties īstenot tiešām labāko un jēdzīgāko. Tas nav vienkāršs uzdevums. Patiesībā tā paiet mūsu dzīve. Meklējot, mēģinot, baidoties, šauboties, viļoties un tomēr aizvien cerot un ilgojoties. Un nereti kristīgā ticība ar savām idejām, ar saviem apsolījumiem kļūst par vienu no mūsu dzīves pieturas punktiem. Piepeši vienā brīdī mums liekas, mēs esam sadzirdējuši kaut ko pietiekami vilinošu un daudz sološu. To, ko cilvēki mēdz sadzirdēt, varētu varbūt izteikt šādi, ļoti novienkāršojot. Ja tu ticēsi, Dievs būs ar tevi. Un ja Dievs ir ar tevi, nekas tev nav neiespējams. Viņš tevi vadīs, pasargās, palīdzēs piepildīt tavus sapņus. Kurš gan gribētu atteikties no kaut kā tāda?
Redziet, retrospektīvi raugoties, varētu sacīt, ka ja nu bija kāds cilvēks, kuram Dievs bija absolūti labvēlīgs, tad tas bija Jēzus. Nezinu, vai pamanījāt, bet šīs dienas evaņģēlija fragments iesākās ar vārdiem: tad Dieva gars Jēzu aizveda tuksnesī. Tad. Izklausās, ka nu pat pirms mirkļa kaut kas ir noticis, uzreiz pēc kā Jēzus nonāk tuksnesī. Un tiešām, ja mēs palasām dažus pantus iepriekš, tur ir aprakstīts Jēzus kristība notikums. Pravietis Jānis Kristītājs sludināja, ka ikvienam cilvēkam ir nepieciešams izlīgums ar Dievu. Ikvienam ir jāapzinās un jāatzīst savus grēcīgums, vājums, sevī esošais destruktīvais potenciāls. Un kā ārēju zīmi šādai apņēmībai reflektēt par savu dzīvi un allaž meklēt Dievu piedošanu, Jānis tad piedāvāja kristības Jordānas upē. Tas uzrunāja daudzus, arī Jēzu, un viņš devās pieņemt grēku no žēls kristību. Taču Jānis Jēzu saredzēja kaut ko vairāk par kārtējo Dieva žēlstības meklētāju. Jānim raugoties uz Jēzu radās nepārprotam pārliecība, ka Jēzus Dieva labvēlību un svētību jau sen ir apzinājies, ka viņš uztver to kā pašsaprotamu un tā arī dzīvo. Šī Jāņa intuīcija, šī izjūta par Jēzu tiek aprakstīta tādas neparastas vīzijas veidā. Pēc kristības Jēzus iznāca no ūdens un redzi, debesis atvērās un viņš redzēja Dieva garu nākam kā balodi un nolaižamies uz viņu. Un redzi, balss no debesīm sacīja: šis ir mans mīļotais dēls, uz ko man ir labs prāts. Vienkārši sakot, Jēzus daudz pilnīgākā mērā nekā citi apzinājās Dieva žēlstību. Viņam daudz pilnākā mērā bija pieejama Dieva labvēlīgā klātbūtne, jo viņā pašā jau bija Dieva gars. Tas viņu vadīja, un tam viņš uzticējās. Nu lūk, un tad Dieva gars aizveda Jēzu tuksnesī. Un te nu beidzot ir jāsāk izdarīt kādi svarīgi secinājumi, ne tikai par Jēzus, bet arī par savu dzīvi. Pirmais secinājums ir tāds, ka Dieva labvēlība, jeb Dieva gara klātbūtne un vadība cilvēka dzīvē, nav, kā mēs varbūt dažkārt iedomājamies, kā tāda Aladina burvju lampa un tajā mītošais džins, kas atliek paberzēt un tas izpildīs visas tavas vēlēšanās, visas tavas visneiedomājamākās fantāzijas un sapņus. Patiesībā arī pats Aladina stāsts ir daļa no cilvēka fantāzijām un sapņiem, jo tajā atklājas mūsu neapzinātās ilgas ar kādu īpašu spēku vai kādu īpašu spēju palīdzību kontrolēt savu dzīvi un īstenot visas savas vēlēšanās. Ja mēs tā domājam par Dieva žēlstību un svētību, tad tas ir liels pārpratums. Lai kādas garīgas metodes mēs iedomātos un izmēģinātu, Dieva gars nepakļaujas cilvēka iegribām un cilvēka manipulācijām. Dievs ir ieinteresēts cilvēka objektīvā izaugsmē, transformācijā, briedumā. Un var izrādīties, ka mūsu šī brīža priekšstati, ko nozīmē labāka un iedzīgāka dzīve, krietni atšķiras no tā objektīvi optimālākā un sabalansētākā stāvokļa, ko mēs varētu tomēr reiz sasniegt un piedzīvot.
Dieva gars tā tad nav Aladina burvju lampas džins, kas padodas mūsu kontrolē un iegribām. Un ar šo atziņu ir saistīts otrs secinājums. Dažāda veida kārdināšanas, pārbaudījumi, konfrontēšanās ar dažādiem izaicinājumiem, grūtībām, taisnītā savas personības ēnu aspektiem. Tas viss ir neatņemama uz pārmaiņām vērstas dzīves sastāvdaļa. Grūtības būs. Citādi nav iespējams. Tādai varbūt ikdienišķai ilustrācijai mēs varētu iedomāties mazu bērniņu, kurš aug tiešām mīlošā, labā ģimenē, kurā, citējot kādu interesantu grāmatu, kurā bērna vajadzības ir galvenās, kļūdas tiek piedotas, pacietība ir neierobežota un sāpes tiek mazinātas tik veiksmīgi, cik vien iespējams. Un tad mamma viņu aizveda uz skolu. Tā tas ir. No dzīves izbēgt nav iespējams un arī nevajag. Tā mīlestības pieredze, kas ir iegūta ģimenē, tā ir jāņem līdzi un ar tās palīdzību jāmācās un jāceņšas pārvarēt sastaptos šķēršļus, grūtības, izaicinājumus. Citādi tas nedarbojas. Un tā kā dzīve nebūtu nav viegla, tad, protams, sākotnēji saņemtās mīlestības lielums un kvalitāte būs ļoti izšķiroši turpmākā dzīves ceļā. Stāsts par Jēzus kārdināšanu tuksnesī mums atgādina, ka ikvienam cilvēkam, agri vai vēlu, būtu jāiemācās, būtu jāpiedzīvo trīs būtiskas patiesības, kas beigās arī ļaus tad nodzīvot labāku un jēdzīgāku dzīvi. Un šīs trīs būtiskās patiesības, diemžēl lielākoties, var atrast tieši tuksnesī, tieši tajos grūtākajos dzīves brīžos. Tā pirmā patiesība – cilvēks nedzīvo no maizes vien. Ar maizi šeit, protams, domājot visu to materiālo nodrošinājumu, kas ļauj mums fiziski dzīvot. Ūdens, pārtika, drēbes, mājoklis, viedtālrunis, bezvada internets. Tās tādas pamatvajadzības, kā mēs saprotam šodien. Pilnvērtīgai dzīvei ar to nepietiek. Ar to nedomājot, ka ūdeni vajadzētu saldāku, pārtiku treknāku, drēbes modīgākas, tālruni jaunāko, bezvada internetu jaudīgāko. Cilvēks nedzīvo no maizes vien tādā nozīmē, ka cilvēka dzīve tiešām ir plašāka, dziļāka, daudzpusīgāka, nekā tikai viņa bioloģisko, fizioloģisko vajadzību apmierināšana. Ir vērts pievērst uzmanību arī savas emocionālās, garīgās pasaules uzturēšanai un izkopšanai, jo tikai visi trīs esības līmeņi kopā veido cilvēku viņu veselumā. Taču cilvēks nedzīvo no maizes vien arī tādā nozīmē, ka var pienākt dzīvē mirkļi, kuros fiziskās izdzīvošanas instinkti ir mazliet jāignorē, mazliet malā, saprotot, ka izšķirošās norises notiek nevis miesas, bet tieši dvēseles vai gara līmenī. Iespējams, tāds tuvākais un saprotamākais vēsturiskais piemērs varētu būt Latvijas neatkarības atjaunošana 90. Gadu sākumā. Brīvas un neatkarīgas valsts atgūšana daudziem lika uz kādu laiku aizmirst diskomfortu, izsalkumu, slāpes, miegu. Cilvēki bija gatavi riskēt ar savu veselību un pat dzīvību, kādu augstāku ideālu, kādas lielākas cerības vārdā. Jautājums, vai mēs pamanām
ka varbūt ne tik lielas, bet tomēr līdzīgas izšķiršanās mēdz notikt joprojām, arī mūsu ikdienā. Kas ir tie dažādie emocionālie un garīgie kompromisi, kuriem mēs dažkārt ļaujamies kādu fizisku labumu dēļ? Cilvēks nedzīvo no maizes vien. Otra patiesība – nekārdini, neizaicini, nesagaidi no Dieva, ka tavas muļķības vai iedomu dēļ viņš atcels cēloņu seku likumsakarību. Šodienas pārdomu tekstā tas ir izteikts ļoti tēlainā veidā. Vēlns Jēzu aizved uz svēto pilsētu, pacēla viņu uz tempļa jumta malas un sacīja, ja tu esi Dieva dēls, meties lejā, jo ir rakstīts, viņš saviem eņģeļiem dos pavēli tevis dēļ, un tie tevi uz rokām nesīs, lai tu savu kāju pie akmens nepiedauzītu. Jēzus viņam atbildēja un sacīja, bet ir arī rakstīts nekārdini kungu savu Dievu. Vienkārši sakot, ja pasaule darbojas saskaņā ar noteiktām likumsakarībām, paša Dieva radītām likumsakarībām ir neprātīgi tās ignorēt. Cerot, ka Dievs savā labvēlībā pret mani tās brīnumainā veidā atcels. Atkal pavisam triviāli un vienkārši, bet ja kāds iedomājas, ka atliek tikai savā automašīnā pie spoguļa piekarināt krustiņu vai uz priekšējā paneļa pielīmēt ikoniņas, un tad jau varēs droši bez bažām ar plikām nobrauktām riepām milzīgā ātrumā nesties pa slideniem ceļiem, nu tad tāds vienkārši ir neprātīgs cilvēks. Vai nu zaimo Dievu, vai dzīvo kaut kādu savu ilūziju un iedomu pasaulē. Nepievilieties. Dievs nekļūs par apsmieklu. Ko cilvēks sēj, to viņš arī pļaus, atgādina apustuls Pāvils. Un šis brīdinājums attiecas uz visiem trim realitātes līmeņiem. Gan fizisko, gan dvēselisko, gan garīgo. Un visbeidzot trešā patiesība. Cilvēka dzīves kvalitāte un jēga ļoti lielā mērā būs atkarīga arī no tā, kas cilvēkam ir viņa dzīves augstākais princips. Kas ir manas dzīves augstākais atskaites punkts? Kas ir tas spēks, tas princips, kuram es uzticos, kuram es ļaujos, kuram es kalpoju, tiešā vai pārnestā nozīmē? Vai esmu gatavs paklausīt ik vienam, kurš tikai man sasolīs visus pasaules labumus? Jo var izrādīties, ka šiem solījumiem stāv pats nelabais, un tie kompromisi, kas no manis tiek sagaidīti, izrādīsies daudz ļaunāki un destruktīvāki, nekā tas nosacītais labums, ko iegūšu. Jēzus uz šo kārdinājumu atbild ar savu dziļāko pārliecību, ka labāk ir ļauties, labāk ir kalpot un uzticēties Dievam. Tam augstākajam spēkam, kas ir šīs pasaules pamatos un to caurstrāvo – mīlestībai. Jo tikai mīlestības un labvēlības pieredze patiešām dod mums spēku un iedvesmo mūs ieraudzīt, izvēlēties un censties īstenot dzīvē tās labākās iespējas, kas patiešām cilvēka dzīvi padara jēdzīgu, jēgpilnu un drošu. Taču šīs patiesības piedzīvot nav viegli un pašsaprotami. Dažkārt, lai tās piedzīvotu, lai tās sasniegtu, ir jāļauj sevi vest cauri tuksnesim. Ir jāuzticās pietiekami Dievam,
ir jāuzticās pietiekami Dieva labvēlībai, lai ļautu arī par savu dzīvi uzrakstīt šādu īsu teikumu. Un tad gars viņu aizveda tuksnesī. Bez šādas pieredzes izaugsme nav iespējama, jo šāda pieredze dara mūs pazemīgākus, gudrākus, stiprākus un mīlošākus. Lai šī pieredze mūs nebiedē, lai šī pieredze mūs iedrošina doties pretī tiem mērķiem, kurus Dievs mūsu dzīvē grib īstenot. Āmen.